Slotu kalns, Skandīne, Aizgalīne, Aizspurve, Lozdova vai Burdova ir tikai nedaudzi no Viļakas novada vēsturisko ciemu nosaukumiem, ko vietējie lieto, lai kopā ar uzvārdu identificētu tuvāku un tālāku kaimiņu atrašanās vietu. Tomēr drīz vien tie var pazust no kartes, jo Latvijā ir uzsākta jauna adresācijas sistēmas ieviešana, no adreses izņemot ciema nosaukumu. Viduču ciems atrodas Medņevas pagastā, kur dzīvo vairāki cilvēki ar vienādiem vārdiem un uzvārdiem. Tādēļ ciema izņemšana no adreses radīs apjukumu. Ja nusauc ciemu uzreiz teritoriāli, tu izadumojies, kurā vietā tas ir. Ja nusauc moju nusaukumus, nu, tie ir tikpat, ko lielēkšs silūks aiz mežā aizīt un nezinot, uz kuru pusi ir sāta, uz kuru pusi pilsēta. Latgalē kaimiņi pēc māju nosaukumiem pazīst vien tos, kam ir bijuši kādi robežu saskaņošanas darījumi, bet pārējo māju vai saimniecību nosaukumus viņi pat neņem vērā. Māju nosaukumus ļoti nesen parādījās tādi, kur mums vajadzēja tiešām, kad gājām zemes gramta, registrēt nekustāmos īpašumus. Vairāk jau bija pa Kurzemi, laikam Zemgali tie nosaukumi raksturīgi mājām tieši, bet... Mums nē. Mēs no ciemiem negribam atteikties. Administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likumā teikts, ka ciems ir vieta, kur pastāvīgi dzīvo cilvēki, ir vai tiek plānota koncentrēta apbūve un ir izveidota attiecīgā infrastruktūra. Tomēr Latgalē par ciemiem raksturīgi saukt vēsturiski izveidotas sāģes. Kopumā Latgalē ir 4800 ciema, no kuriem puse atrodas lauku teritorijās un neatbilst likuma formulējumam. Viļakas puses ļaudīm ciemu izņemšana no adreses nav pieņemama, jo rezultātā Latgalē zaudētu daļu no vēstures. Mēs būtu tādā imastiko vīnā kupīgajā katlā, kur nav neko tas ne sejas, ne arī vietības galu galā. Mēs visi esam te izauguši un dzīvojam un piroduši pie to, ka mēs atrodamies konkrētajā cīmā un pricīgi un laimīgi esam, ka arī bērni brauc prūm un atbrauc un zinu, ka ir dzīvojuši un dzīvoju atsvarki kaut kādā cīmā, nu teiktā. Nevis ilējos, palējos vai kaut kādos grauos vai ir kaut kur. Mums šogad paliek 225 gadi, kā vispār viņš minēts hronikā. Un ātrie, ja viņus sazvan, arī ir ļoti grūti sazvanīt, jo viņi prasa, kurš rajons, kurā vietā, kurš ciems, māju nosaukums ļoti sīki. Un es domāju, pasniekiem arī būs problēmas. Tas ir vienkoši, man likās, kaut kādu īrēdņu kortējo izdarība, lai būtu kaut kas svaigūks, kaut kas darīts, lai būtu visiem, kas augšās iet un nu, augšās nozīmē, ko ir bijis varbūt Kurzemī vai Zemgalī, nu to pat arī Latgalī vajag. Latgalī jau paiet vismaz 30 gadiem, lai pirostu pie to, ka mums nav cimu. Es domāju, mēs kaut ko daļu no sevis zaudīt, no savas kultūras, no savas identitātes. Nu, kā tas būtu? Es to vispār nevar iedomāties nemazām. Ko jūs esat gatavi darīt, lai nezaudētu? Mēs esam gatavi protestēt.